Mani sauc Roberts Vītols, un es filmēju tačkas jau vairāk kā 10 gadus. Un mans sapnis, uz kur eju pēdējos 5 gadus, ir tikt pie sporta tačkas ar krānu uz jumta. Nu labi, ne gluži krāna, bet filmēšanas video krāna. Nu tā, laikam tas skan pareizāk. Un tas viss, lai mēs šiem ātrajiem vērtiem tiekam līdz ar iespaidīgiem video kadriem, kurus ķersim vienā no trakākajiem auto pasākumiem pasaulē. Izklausās labi, ne? Tāpēc piesprādzējies kārtīgi un dodies kopā ar mani šajā piedzīvojumā. Mēs iepriekšējās 3 sērijās esam izgājuši cauri grūtam procesam. Sākumā jau meklējot un atrodot šo te īsto BMW M4, filmējot videokrāna reklāmu amerikāņiem, lai dabūtu viņu uz šo Norvēģijas braucienu, kas bija ļoti liels pārbaudījums mūsu komandai. Tev bērnībā patika pužļi? Es viņu nelīmēšu kopā. Esam aplīmējuši BMW vairākas reizes un pamatīgi nočakarējušies ar auto certifikāciju. Bet gal galā esam paspējuši visu laikā, un šodien ir pienākusi tā lielā diena, kad braucam uz Norvēģiju. Kopā ar pacaniem un liksim trasē manu čeiskāru M4 un ķersim šādas ātras tačkas un meklēsim, protams, arī supras. Sasmērētās desmais, salai melno tēju un kažam piedzīvojumos. Bet tagad ir laiks pačakot tačkas ar manu sadarbības partneri Car Vertical. Nu, teiksim, braucam tagad uz Skandināviju, un skaidrs, ka no turienes arī nāk mašīnas, kas vēlāk tirgojās Latvijā. Un pieņemsim, ka gribam ieķert šo te Volvo, starp citu, šie ir labi vērķi. Bet, ja paskatāmies pie mūsu draugiem Car Vertical, tad redzam, ka tieši klasiski brīdī, kad tas tika ievests no Zviedrijas, nobraukums ir notīts. Tā, lai smukāk izskatās. Vai arī bija atradis šo te Ford S-Max. Tas arī ir labs ģimenes auto par lielu naudu, un ja paskatāmies pie mūsu draugiem Car Vertical, tad redz, ka bijis autiņš daudzīts. Un es nesaku uzreiz nepērciet, vienkārši tu zini, ko es nopircis. Un pats izvērtē, cik tas ir bīstami un varbūt kaut ko nokaulēt. Un jā, Car Vertical ir saits, kur tu ievadot auto vīnu numuru, var redzēt visu auto vēsturi. Vai ir bijis zakts, vai ar papīriem viss kārtībā, vai ir bijis sists, nobraukums un tā tālāk. Mans 20% atlaiž links ir video aprakstā. Ja atskaita būs draņķīgi, tad naudu viņi tev atgriezīs. Bet tagad atpakaļ pie video. Mums vēl nav laiks. Reku mēs vācamies, kad arī visi esam. Kur Aiva tačka ar pašu Aivoriju. Viņš ir nopircis zeltainu krēku, mēs prasījām. Čo, vicīt, ļoti labi izties īsto. Zeltains. Piestāv, ne? Reku mums ir ārčiks, reku bišķiņ tālāk. Un gaidām vēl multiplu, un tagad ātri nomazgājamies, ielējam degvielu un braucam. Čau, vicīt. Čau. Dzirdēji, brē, man skaņa, man tikai bišķiņ jāpārtais. Es vēl nedzirdēju. Piekuriņ. Pārējais pasīsimies līdz skaņu. Mēs esam ļoti garu ceļu gājuši, gatavojuši mašīnu, čakarējušies ar certifikāciju. Visam tam krāna murgām izgājuši cauri, un tagad mēs paceni esam gatavi doties, beidzot uz prāmi, braukt uz Gatebilu, un es visu tev parādīšu, kā tas ir. Es esmu super satraucies. Šis te būs viens no trakākajiem braucainiem, kādu es jebkad esmu filmējis šajā te kanālā. Ja, lai vadītu krānu, kas ir čeiskārā, un šobrīd viņš stāv multiplā, mēs būsim 3. Arčis grozīs kameru. Čau. Alvis, kurš būs tas galvenais smadzeņu operators ārmam, pats krāns kā kustēsies. Smadzeņu operātori. Un 2 buhātāji, buhameļi man ir šoreiz līdzi paņēmušies, tātad Bratans un arī Aivorijas, kurš normāli, tev šmīgi ir? Viņi brauc vienkārši patusēt. Mani mērķis uzfilmēt foršu vidārus un uzfilmēt vispār vidīgi, ko tev parādīja. Šitie te pampāri vienkārši buhās. Kāpēc tur 2 glāzi? Alkohola lietošanā ir ļoti negatīvs ietekmes. Pastieties. Nedzeriet. Tev ir šmiegi līdzi? Aliņu daži. Kādu daži aliņu? Tu teltī domā izdzīvos vairāk kā 1 dienu skaidrā? Nē, es pavisam nopietni saku. Kāpēc nē? Vecīt, tu neizturēsi, ja tu būsi skaidrā tik ilgi. Nē, man jau ir jābrauc trasē vienīgajiem. Jūs jau varat vienkārši pašaut vaļā un neatlaist. Tad pietur man aliņu. Davai malcam. Hell yeah, man! Mēnesi atpakaļ es neticētu, ka šodien paspēsim izbraukt uz prāmi un sagatavot čeiskāru gāšanai trasē. Priekšā ceļš ir garš un labi, ka braucam ar ekonomiskākajām mašīnām. Vismaz es un Aivis.
Īstenībā es varu jums parādīt ar modernajām Google Maps tehnoloģijām, kā mēs brauksim. Startējot no Grātenes trases, tālāk aizšaujot līdz Ventspilī un tad pa tumsu ar prāmi uz Zviedriju dragāsim. Nu, cerams, uz prāmi braucot neko nenolauzīsim. Tad pamodīsimies Zviedrijā, kur gāzīsim cauri visai Zviedrijai uz Norvēģiju. Jā, tur būs kāds gabaliņš, ko pabraukt. Un brauksim līdz šai te pasakainajai trasai Rūtskorgēna. Jo rekur blakā man ir Alvis. Ko viņš dara tagad? Viņš rolim montē vidiku. Tā kā Alvis ir tas čoks, kas rolim taisa vidikus un jā, viņam ļoti labi tas sanāk. Tā kā man prieks par čaļiem un noteikti atbalstam. Piesakojam. Protams, ka tev riktīgi jāsteidzās un tu pārsteidz bišķiņu ātrumu un tad pēkšņi ir vienkārši šidā te. Bet, jā! Jā! Ew! Zaļais! Davai! Ew, zaļais! Kur? Cik? Tā, dāmas un kungi, mēs esam Ventspilī. Sveiciens visiem, kas ir no Ventspils. Jūs dzīvojat ļoti skaistā pilsētā. Lai jums nerodas te bardaks, ar filmēšanas komandu mums būs vēl lielāka. Emīls ar Andi mums arī pievienojās, viņiem gan būs cits uzdevums, un no Somijas uz Norvēģiju aizlidos arī šis te Džeks Edgars, ko varbūt kāds atcerās no senākiem maniem video. Viņš palīdzēs šo to piefilmēt festivālā, bet satiksim viņu vēlāk. Negribu nolauzt lūpu galvenais. Mēs neatlauzīsim kaut ko? Čau, Robī, Vārks. Nē, brauc. Tas ejies, jā? Jā, brauc. Aivis ir mūsu cats, un viņš tā kā vienu nakts vienkārši kaitē. Viņš ņem šitādu koferi. Pasieties. Šitādu koferi viņam ir pirms pusdienu drēbes, pēc tam ir pusdienu drēbes, un tad pēc tam ir guļam drēbes. Pasies. Zvaigi. Superstar. Davai uz kaītu izbraukt. Pēdējā akstīties. Davai. Tu savu Gucci tādu paņem līdzi. Jā. Jurē. Pasēties, man ir maz mugursola, pasēties uz Aivi. Tāpēc, ka tev viss nauda reku stāv. Un te jau ir, kā dāma ir un tā tālāk ir ok. Viņš som tā nav dāma. Viņš vairāk māns ir, bet Aivi, milzīgs kofers vienai naktī. 7 pārvalks vēl noteikti ir paņēmis līdzi, viņš jau negulēs kaut kādiem lietotiem gultas pārvalkiem. Viņš noteikti savu spilveni paņēmis līdzi arī. Kā bija uz multiple vilku, kad reiz bišķi pār 90? Bišķi pār 90, reiz 2. Mēs nevaram to teikt vidikā. Nopīkstinās vai kaut kā tam līdzi. Bija normāla vilka? Nē, gāja, man bija bail, ka motors uzies gaisā. Un tas, ka viss kratās reāli. Bet tas dod efektu, tā ir masāža. Un šitā ir mūsu kaītis, starp citu, ja? Mēs paņēmām kaīti ar logu. Skats ir fantastisks. Spēc intervija. Ko tu sagaidi no Gatebils? Dats notikums. Ko tu sagaidi no Gatebils? Daudz stūdžēzī un foršs Volvo. Kāpēc man jau ir atslēga komplekts līdzi. Ne jau es viņu ņēmu, lai mēs te kaut kādu kameras krānu skrūvētu. Man vienkārši vajag, lai detaļas, zin kā, jo. Pusi valstī vēl bļānis jāizbrauc cauri visai Zviedrijai un tad Norvēģijai, cerams, kad laiks uzlabosies. Kā jau parasti ieliesimies. Tā joprojām arī top rolim video. Un mēs esam paņēmuši milzīgo powerbank šeit. Un jā, mums tagad katram arī rācijas ir. Tas nozīmē, ka sāksies pilns jēlībām, plīnās nāks ārā. 1, 2, 3, tavs ir īs. Tu beidz ģērties, mēs varam braukt beidzot. Bračkām, viņu bēbiem, kaut kādu baigais dūms sāk nākt ārā. Galvenie iznāk, ka tu uzdod, un pēc tam, kad tu atmeties, tev iznāk zilgana ārā. Ārčīgi, ja tu redz, tā kā, kur ir apsāšanās, tā janka, tad nogriežamies. Izpūties nav nokrits. Tad palika tāda dobi skaņa. Es saku, ka bišķi balto vai zilo sit. Tur varbūt turbīna vai kaut kur vaļā, ne? Vai vaļā neizsaskaidri.
Domāju, varbūt izpūties kaut kur parāvjās vaļā. Vai nu šis ir chip tunings kārtējies? Nekad nav garlaicīgi braukt šos te braucienus tālos. Ārka lieliesimies. Varbūt arī neieliesimies. Kā tev patēriņš, MK? Es nezinu, man liekas, tad izdevām maziņš kaut 11. Veikums viens ekonomiskajā brauc. Man tikko no pēdējās uzpils līdz šitam momentam pusbāka aizgāja. Cik tev? 28 litri no Liepājas līdz šim momentam. Ieraudzījām šitādu te smuku tačku. Pastieties, izdomājām, viņš te dzēsē motoru, izdomājām arī padzesēt. Pastieties. Afigēni. Pilnīgi ar stilu, pastieties. Tā izstās dusmīgs aibis. Dāmas un kungi, tieši šajā brīdī mēs ierodamies Norvēģijā, mēs pārbraucam pāri robežai. Norvēģis zeme. Es jau jūtu uz mēles garšu tādu lašu, kas ir izmērcēts naftā. Visi 4 esam ieradušies Gatabilā. Cik labi sajūtas. Jā, šī ir uzvara mums un arī tev, skatītāji. Esam visi kopā atbraukuši uz mūsu galamērķi Gatabils festivālu, kas noteikti ir arī Džeku Disneylanda. Šeit jau no trešdienas sabrauc aptuveni 50,000 cilvēku. Gan profesionāļi, gan pilnīgi amatieri, gan tādi, kas vienkārši grib patusēt. Te rodās milzīgas kempinga teritorijas, gan liela ekskluzīvo autozona, kur arī ietusēsim. Un, protams, after track ballītes, kas katru vakaru notiek blakus trasei. Nu, Gatabila festivāls ir leģendārs. Tas radās ar domu, ka jebkurš ar kaut cik braucošu auto var izmēģināt savus spēkus trasē. Nākamgad jau tie būs apaļ 30 gadu kopš pirmā festivāla. Te ir viss gan šosei, jeb ekstrīma tačkas, kas brauc ļoti ātri, gan drifts dažādos līmeņos. Te būs jāuzmanās no psihopātiem trasē, jo visi drifto reizē un var viegli pazust dūmos un sasist savu auto. Tas, ko noteikti grib nofilmēt un parādīt, tev ir super 3 sacensības. Tādas notiek pasaulē vienīgi šeit. Proti 3 tačkas brauc reizē vienā komandā un uzvar tā komanda, kam ir labākais tandēms par 3. Esmu ļoti priecīgs, ka izdevās tikt līdz šai vietai un varēšu to visu nofilmēt un parādīt tev. Ja tev patīk šāda veida braucieni, es ļoti novērtēšu, ja nospiedīs algoritmam to patīk pogu. Mēs tur ļoti bieži mīžam, ka mums vajag obligāti kaut kādu džipu, nezinu, X5 kaut kādu mašīnu, ar ko vilkt tā kā traileri, ka tur kaut kur brauc. Tad Norvēģijā viss ir diezgan easy game, pasēdies. Kābris? What engine you have? V8. V8? Yeah. Čalim iekšā V8 ir. All right. Shit, It's a V8 from M5. And it's legal? Yes. Yeah? Yep. Legal here in Norway. Yep. Ev, Džeki, kas grib V8 pastīties? Bet, ja gribi paskatīties, kas notiek ar autokultūru tepat Latvijā, tad manā Patreonā īpaši jauns video par lielāko stēnu tusiņu Baltijā, kur apskatīsim žurku ar pilno paketi, dažādas iespaidīgas tačkas un tam visam bonusā 1.9 dīzels ar 300 lopiem, kas šauj uguns ārā. Ļoti labi, ka šis ir Patreonā, šis nav publiski. Lūdzu, nesakiet nevienam, ka tādu bija. Atbalsts man saturu un pievienojos Patreon branžai, kur var redzēt gan šo, gan citus īpaši Patreonam filmētus video. Redz arī visus YouTube video ātrāk, tiec pie atlaižu kodiem, ekrāna tapetēm un tā tālāk. Un milzīgs paldies visiem, kas jau ir daļa no Patreon atbalsta, jo tieši tavs atbalsts palīdz man veidot video gan YouTube, gan Patreonā. You know where we're going? Yeah. To a stand? Yeah, I need to set up the crane. Šitas ir savējais Džeks. Čalim ar humoru izjūt visu kārtu. Show me your nipples! Lai jūs saprastu, tad es šim čalim iedēvu iesaukt Black Flag, jeb melnais karogs, jo viņi visu laiku par driftošanu neatļautās vietās met ārā no trases. Tā, tagad mēs ātri mēģināsim salikt krānu. Te būs HGK un Iknek vispār dzīvosies šeit. Es ceru, ka vieta viņiem pietiks. Viņi paši kavē, es nezinu, kādā sakarā, bet viņiem vēl kaut kādi 100 km jānobrauc. Mūsu galvenā misija šeit ir dzīties pakaļ ātrām tačkām un filmēt kadrus ar mūsu jauno chase-kāru. Paralēli tam iztestēt šo video ekipējumu skarbos apstākļos, jo lielākā daļa šādu krānu sistēmu izmantos lēnākai braukšanai
komerciāliem reklāmas kadriem, bet mēs spiedīsim maksimumu, ko no šī vērķa var dabūt ārā. Un noteikti visu informāciju iedosim arī ražotājiem, ja būs kādi ierosinājumi, ko vajadzētu pamainīt dzelžos. Kristaps ar Niknaku arī ieradās un jau pēc brīža būsim gatavi izbraukt pirmos trediņus. Īstenībā ir mazliet bail, jo šādos ātrumos nav ar viņu braukts un jebkura avārija vai sasists videokrāns būtu finansiāla katastrofa. Okay, mēs esam ļoti īpaši kameru noierējuši šim te pasākumam, un tas ir neviens cits kā DJI 4D. Tie, kas nav redzējuši šādu kameru, tas ir ok, viņi nav, man liekas, tādi super populāri. Mēs viņu izvēlējāmies tāpēc, ka viņi varētu lielā ātrumā turēt šo te saucamo G-Force. Kamera neizšķīrīs, nenokritīs, jo lielā gimbalu uzlikt mēs nevaram, jo viņš vienkārši var noplīst. Mēs mēģināsim uzlikt šo, jo šim ir gimbals un kamera, tā kā viss kopā. Pasīsimies, kāds viss ies kopā. Jā. Un tas ir Niknaka Sencīts, kurš ļoti labi ir apgūs mājturību. Kāpēc? To es parādīšu mazliet vēlāk. Nikolas tikko neizgāja pārbaudu, viņam pateica, ka mašīna ir pa skaļu, un ja viņš izbrauks uz trasi, viņam būs 5000 eiro sots. Kristapam arī tā ir, bet viņš vienkārši aizbrauc. Viņam ir. Tad atbraucot uz Gatebilu ir limits 100 decibeliem jābūt tā kā skaļai mašīnai. Man ir 105 un Kristapam ar visu to mahināciju, ko viņi tur uztaisīja, ir vēl skaļāk nekā man. Cik viņam ir decibeli? Viņam bija kaut kādi 111 kaut kas. Brauksim un ja kas maksāsim 500 eiro. 500 vai 5000? 5000 kronas. 500 eiro, ja? Jā. Būs safe. Ok, nu lai veicās. Jums arī. Jā, mums ir savas problēmas šobrīd. Mums vajag dabūt šito te dzīvībā. Un mēs tik pilnīgi bez kaut kādiem testiem. Te ir tik daudz visādas zaparas. Īres kompānija mums atveda vienu ekrānu pa maz. Līdz ar to vajag ekrānu gan tam čokam, kurš krānu kustina, gan arī kameru. Šobrīd mums ir bišķi problēmas ar šito. Tā kā mēs mēģinām to risināt un vēl paspēt izbraukt trasē un pasīties, kāds viss strādā. Krošs baigs stresēns. Tagad tāds īsts drifters, ne? Vajag avantūru īstenībā. Es ceru, ka mēs nesačakarēsimies. Ja mēs kaut vienu normālu kadru dabūsim šodien, tā jau būs haļauva. Jā, tiem, kas tusē trases malā, jau viss ir baigi labi, bet mēs te cīnāmies par izdzīvošanu. Es nezinu, uz kādu profesiju vai kas man būs jādara, ja sasitīšu kaut ko no šī inventāra. Jo tas būs vienkārši bankrots. Lieta tāda, ka neesam iepriekš šādos ātrumos testējuši šo lietu, plus arī Albim ar Arči ir jāstrādā sinhroni. Proti, perfektā komandā, lai kustības būtu labas, jo viens kustina krānu, bet otrais kameru. Plus tam visam man ir jāsaprot, cik ātri braukt un cik tuvu drīkstu braukt, lai kaut ko neizšķaidītu. Un tad vēl ir jādomā, vai visi esam pareizi salikuši, jo šoreiz amerikānis nikst nav ar mums un viss ir uz mūsu pleciem. Un ar to vēl nepietiek. Mums radās problēma, ar kuru nebijām rēķinājušies. Arčim rītīgi slikti palikt, tikko viņš aizskrēja izvemties. Bet līdz Kristaps brauks, mums ir jāpamēģina, viņš vēl noķer kaut kāds kadrs ar viņu. Kaut kas mums sanāk, bet Arčim ir ritīgi sūdīgi. Veicīt, viss kārtībā? Dzīvot var. Spiež galvu. Tur vēmekļus mutē un ķer labs kadrs. Story of my life. Viss sevi, bišķi mīgs organisms, bet pielāgots. Kāds mīgs organisms? Tu esi kupē aizmugurē sēdi ar joystick, kur mašīna iet sāniski. Es domāju, ka man būtu tieši tā padās. Vienkārši citiem tas ir vairāk, citiem tas ir mazāk. Tā. Nu? Ārmas ir bišķi aizmuguri pakustējusies pat. Kurā veidā? Bija līdz ar šo malu. Šī ir jāatspriego, vai ne? Šī bišķiņ jāatspriego. Varam arī mest mieru šodien. Bet mēģināsim šito kaut kā, es nezinu,
atrasināt. It kā no vienas puses nevajag arī visu tā sasteigt, un varbūt par cik mums ir Arčs mirst nost, mums šīdies piesaucekļi varbūt nevajag vairāk. Jā, mums viens no demo piesaucekļiem laikam īsti negrib šancēt, un krāns krīt nost. Un mums ir webjošs operators. Šīs ir divas lietas, kas ir jāmēģina atrisināt. Es domāju, mums šīs tā vērpē jādod šitā darīt. Jā, mums ir Džeks atbraucis filmēt citu uzdevumu, Edgars Vērp, kas ir mums filmējies. Visu kaut ko filmē arī, un iespējams mēs viņam piedāvāsim šito šanci braukt mašīnā. Jo viņš ir, man liekas, kaut kad kontrolējis, kaut ko viņš ir darījis. Ok, dāmas un kungi, šitā būs iet mūsu apmetni. Tepat ir servis parks, rekur. Un šeit mēs dzīvosim. Tad Aivorijas savu pielievu ir uzcēlis. Bratans arī. Mēs čakarējamies ar Čeiskāru. Džeki ceļās, arī es šeit blakām Aivorijām būšu. Nu, labā ziņa visā šajā ir, ka mums vēl ir 3 pilnas festivāla dienas, lai tiktu pie foršiem kadriem. Un šovakar buhāt ar vietējiem neiesim, jo mums ir jāizdomā rīcības plāns. Bet šķiet, ka redzam, ka balīti nevienā brīdī šeit neapstājās. Bet, lai mēs tur varētu lekt iekšā un ietusēt ar vietējiem, mums tas ir jānopelna, jo darbiņš jāmīl. Pirms tācam piekdienā gribu izstāstīt tev ātri par savu YouTube sapni. Un tas ir veidojot latviešu YouTube saturu, tik pie šādas te YouTube sudraba pogas. Esmu tā dabūjis veidojot ārzemju saturu, bet gribu pierādīt, ka arī veidojot latvisku vlogus varam līdz tam nonākt. No to var izdarīt tikai, ja jūs man palīdzēsiet. Mums ir jāsavāc tie 100 000 sekotāji. Šobrīd Latvijā mēs esam 2. vietā pēc sekotājiem un ticu, ka visi kopā to varam izdarīt. Rakstam vēsturi kopā, un ja tev patīk mans darbs, ko ieguldu šajos video, priecāšos, ja piesakos manam kanālam un pateiks, lai arī tavu draugu to izdara. Tas man nekādā veidā nedod vairāk skatījumus, un YouTube'am tādā ziņā ir vienalga, cik tev ir sekotāji, jo skatījums tu dabū ar smagu darbu, veidojot pašus video. Bet būtu forši šādu te pogu dabūt un studijā pielikt pie sienas. Milzīgs paldies visiem, kas jau ir piesakojuši, un tiem, kas piesako tagad. Bet tagad atpakaļ pie video. Labrīt, 2. dienā. Šodien šis tas ir mainījies. Komandā nāk Vērpe. Čau! Viņš teica, ka viņš nevēms mašīnā. Un mēs līdz skatīsimies, iesim setupot krānu. Ir dažas lietas, kas mums ir jāsamaina. Jāpaskatās, lai labāk strādāt, un tad jau šausim ārā trasē. Es nezinu, kā lai to nofilmē vai pastāst tev, bet tas saucamais vibes šeit ir fantastisks. Nav tā, ka Latvijā pieejot pie nepazīstamiem čuvakiem, viņi tev saka uzreiz, ej prom. Nu, esam jau tāda vēsa un atturīga tauta, bet te visi ir super draudzīgi un paši nāk runāties. Pieņem tev bariņā un visi var būt kā viena liela ģimene šeit. Mēs mazliet izjaucam visu un pamēģināsim šo to pamainīt, uzlikt vēlreiz virsū. Jums šis te piesūceklis negrib strādāt. Mums obligāti šajās dienās jātiek pie labiem kadriem, bet šobrīd dēļ tā piesūcekļiem ir tiešām bail, ka visa tā iekārta neaizlido orbītā. Šis krāns pirms šīs filmēšanas paviesojās arī Polijā pie viena slavena teču YouTubera, kā rezultātā tur arī šis te piesūceklis beidzās laikam. Ir arī stress, jo vairākas drifta sesijas notiek bez mums, un jo vairāk tiksim trasē, jo vairāk labas kadras dabūsim, bet šobrīd tikai čakarējamies uz vietas. Bet tā nav vienīgā problēma šeit. Mūsu draugu Niknaku negrib pielaist sacensībām. Ja viņi tačka nepaliks klusāki, viņš var braukt mājās. Redziet, šeit ir ļoti stingri skaņas ierobežojumi, un nevis tādēļ, ka Gatebila festivāls to gribētu, bet valdības līmenī ir soda sankcijas trasei par katru skaļo automašīnu. Trasē ir izvietotas kameras un skaņas mērīšanas iekārta, kas to visu fiksē. Un tad valdība drēž trases īpašnieks par to, un pēc tam trase liek sodas pasākumu organizatoriem. Rezultātā mūsu letiņa drifta tačkas neatbilst noteikumiem, un viss ir slikti. Bet, kā jau mēs iepriekš runājam, letiņa nekad nepadodās. Iemalksim, bet monstru buņģiņu izpūtējā, ieliksim švāmu, izliksim priekšā krustu, un es domāju, 5 decibeli būs, bet mīnusā.
sponsors. Šīdais, jā? Šito liks ar buņģiņā iekšā, jā? Jā. Tad ir vienkārši monster buņģa. Jā. Zāģi nopirka, jā? Bet tu zini, ka buņģis vispār ir baigi universāla lieta. Visam, kam var izmantot... Rakst komentārā, vai strādās. Jā, ierakst komentārā, šeit strādāts vai ne? Labi, ka skolā bija darbmācība. Tagad jau vairs nav. Šitā es Latvijā uz apskatu darīs? Šitā uz apskatu izies arī Latvijā. Šī bija tā detaļa, kas mums bija ļoti vajadzīga. Mēģināsim iziet līdās tehnisko. Vajadzētu būt. Jā? Nu jā. Viņam jau tur nav ko elpot, ne? Ir klusāks. Ir bišķiņ klusāk. Ir daudz klusāk. Bet man liekas, ka ir klusāk, ne? Ir riktīgi. Galvenais iebērsies, lai visi tie sūti neizlido ārā uzreiz. Pum! Te jau cits drāžu tehniskajā apskatē. Šitais žurīts neizies. All good? Yeah? Perfect. Žurīts izgāja apskat tikko. Paskatīsimies, vai šitais žurīts izies. Okay. Ir viss kārtībā. Būs labais. What's up, Robbie? You good? You, man. Good to see you. You're looking great. Good, man. You too, man. You too. Hey! Normāli semaks aizgāja. Klusinādāji tais? Jā, iedomājies, mēs pielikām, bet no otrās sērijas standarta izpūtē viņš izrādās par skaļu. Šitās stieplītes mēģinās salikt, ne? Viņš sūdien piebāzīs. Jā. Tam izvilks. Vai kur viņiem sanāca? Mums var sanāca, jā. Viņam neizstāstīja pa buņģu tehniku, varbūt viņam vajag to? Zini kā latvieši, jā. Amats rokās, paskaties, es jau teicu, ka visi tā darīs. Pirms atgriežamies pie čeiskāra problēmām, tad Niklas ne tikai varēja braukt trasē, bet arī kvalificējās Super 3 finālam. Ar komandu, kas radās tikai tagad, un nekāda iepriekšējā pieredze šajā trasē viņam nebija. Un viņš izdarīja to, ko ļoti daudz sportisti šeit gadiem nevar izdarīt. Viņš ar savu komandu cīnīsies lielajā finālā. Iedomājieties, ja te brauc čaļi trasē Super 3 sacensībās jau 11 gadus, viņi grib tikt tā kā finālā un netiek. Un te čoks atbrauc vienkārši pat nezinu. Tu kopēji priekšējā un mēģināji. Es kopēju priekšējā un aiz manī vēl viņš. Es mani kopēju vēl priekšējā. Komandu dabūjām pēdējā minūtē, kad jau viņi pieņēma lēmumu. Un komandas nosaukumu izdomāja vienkārši Team Europe. Likās atbilstoši, jo Džeks no Dānijas, Čehijas un es no Latvijas. Tad mēs nostājāmies uz līnijas. Es teicu, es braukšu trešais. Zini kā, tur es varu vismaz redzēt, kas notiek priekšā un ja nu kas izvairīties. Bet labi, kas nebija trešais, bija otrais, jo trešajam braucot vispār tur ir dūmutulis un tikai pēc atmiņas jābrauc. Tas vispār nezinu, tā kā paveicās, kad es otrais braucu. Tagad brauc otrais vienkārši seko pēc iespējas tuvāk un viss sanāk. Mēs gaidām finālsvitīgi. Viens mūsējais ir iekšā. Jūs arī turēt. Labi, kā redzam, te notiek visu laiku drifts. Te notiek tāda mērce pilns ar psihopātiem un gaļīgiem kadriem. Mums jālec iekšā šajā ballītē un jāķer šīs mašīnas ar mūsu čeiskāru. Joprojām cīnamies ar mūsu piesūcekļu, mums ir jāimprovizē, jo īsti citu vietā mēs dabūt tik ātri nevaram. Un varbūt tas, ko te izdarījām, nav izcilākais mākslas darbs, ar ko lepoties. Tomēr kaut kas bija jādara. Inženieri teica, ka vajag mazliet piesmērēt tur, kur ir bojājums, bet mēs nevarējām īsti atrast, tāpēc mēs vienkārši to burbulīšu. Viens maziņš spots, kur nāk ārā gaiss, un mēs viņu aizķipinājām. Mēs te viņu tā aizķipējām ciet, tā kā santehnikā, ja? Un, lai neizstītos ridīgi sliktu, mēs vienkārši... Mēs esam īsti latviešu inženieri.
Kristap, ātri 3 vārdi. Ko tu sagaidi no Gatebils? Ieskrieties maksimāli ātri, kaut kā 230 km/h. Jā, un pat nav mērķis piedzerties. Un pēc tam iemesties, jā? Jā, ar mašīnu. Iemesties. Tu zināji, ka pa nakti kāds ir vadu pārgriezis skaņas iekārtē? Jā, man liekas, ka... Jūs neizgājāt, vai ne, caur skaņu? Nē, 108 ielika konzervu, viņš palika 106. Mēs braucam, mums pajāt. Mēs arī braucam. Mums pajāt par to piesūcekni, kur īstenībā nemaz tik labi nesalabojām, bet ceram, ka nekas slikts nenotiks. Laiks iet un jāsāk ķertie kadri trasē. Un šis būs arī tests vērpē, jo, kā atceramies, iepriekš Arčis sāka vēmt darot šo darbu, un tagad visas cerības ir uz vērpi. Lūdzu, neapvēmies! Ja jūs redzat mūsu sejās sasprindzinājumu, tad viss ir pa īstam. Un tas, ko esam apņēmušies darīt, ir tas pats, kas ielikt pērtiķu krātiņā un filmēt ar banānu. Visiem izbraucot trasē, visi kļūst par pērtiķiem. Un ieraugot banānu jeb kameru, visi grib izrādīties. Un tas var beigties ļoti dārgi. Redzat, ne visi šeit ir talantīgi braucēji. Šeit satiekās pilnīgi iesācēji ar profiņiem. Īziši nokrit tikko. Es stresājas pasākums. Čakarējās joprojām šitā te vieta. Rekur. Viss ir normāli, kaut ko mēs dabūnam, kaut kas notiek, bet vissarežģītākie ir šitā vieta, jo viņi rekur ir jau pagājis mazliet uz priekšu, kas nozīmē, mēs viņu mēģināsim atkal bišķiņu pagās uz otru pusi, un ir pāris līkumi, kur ir iemetiens vairāk kā 100 km/h. Sānslidē un ir slodz uz šo pusi nenormālākā, un te brīdī arī kaut kas te pipelējās ar šito te pasākumu. Kopumā esam apmierināti. Ir vēl kur pielikt, bet galvenais, ka vērpe neapvēmās un tikām jau pie dažiem labiem kadriem. Un tas stress kopā ar kaifu trasē ir pamatīgs. Tad, kad jūs skatāties šos te Robiworks vidīgus, visus trakos kadrus, jums liekas, ka viss jau ir tik vienkārši, tad vismaz šoreiz šajās sērijās var redzēt, ka dzīvē viss ir savādāk. Ķipīgais citreiz izmanto BMLs. Tas ir mērīgs, ne? Iespaidīgi. Nu, tas, ko jūs te varat ieraudzīt, to jūs nekur citur neieraudzīsiet. Es esmu bijis visu kaut kur pasaulē, braucis, filmēt tačkas. Te cilvēkiem piķis ir, viņi te būvē nereālākos projekts. Hey, who's the driver with this car? You? Yeah. Sup, man? We had so good shot with you, with IM4, we follow you and you did super big angle and your back was going up. Thank you. What are you doing now? Rebuild the drive shaft. Usual drift problems, right? Yeah, of course. Jā, šitas čels rītīgi labi iedriftoja. Normālā leņķī ir, kur šis te kadrs. Tas bija iespaidīgi.
čalim bagūzes lido nost, tas pofik pilnā ručkā maut. Det en av 3 som går dessverre denne helga, men den går jaggi. Šitie mutanti vispār, šitie brauc tā kā šosejā, šeit tas saucās Extreme Race, un tas, ko viņi te dara, tas ir iespaidīgi. Nå går den etter. Nei, men de fine, den fine passkorben på. Re, kur prieciņš Audi faniem. No šīs te Volvo ar MX motori baigi slavens. Mēs viņu Zviedrijā kopā ar Supru salikām tā kā purns purnā un rītīgi kūpinājām riepu. Uztaisījām caurumu asfaltā un no trases dabūjām iekšā pēc tam, bet tas bija rīktīgi labs šots. Un vēl viena sekcija, ko īstenībā ir ļoti interesanti paskatīties, šeit Gatabilā ir eksotiskais parks, kur, ja tev ir forša mašīna, tad tev ir īpaši uzlīme, tu var iebraukt iekšā un tā kā pamērīties ar krāniņiem, ar citiem tā kā džekiem, kas kaut ko ir saķūnējuši vai nostensojuši. Un tad te ir viss īstenībā, tu visu to var atrast jau. No amerikāņu tačkām līdz japāņu mašīnām, līdz vispār kaut kādām, kas tu nesaproti, kas tas vispār ir. Ne tikai tā kā gončiku mašīnas, kas tur drifts šosei un tā tālāk, bet arī stands īstenībā te ir diezgan krūti. Un šīdie te man vienkārši fascinējuši, tie lukturi, tas tāds kosmos kuģis ir. Hey, I'm sorry. What are you doing for a living? Cooling and heating. Cooling? Yes. Tie vorki, vai ne? Jā. Postēdies. Come on, vienkārši, kas tad notiek? Kur mēs atradām Opel Lotus Omega. Lotus, tas ir kaut kāds special edition? Lotus motors iekšā viņam ir iekšā. Tas arī viss, man liekas. Man liekas, ka nenāca tāds, vienkārši kāds ir izdomājis, uztaisīsim Lotus swap. Mēs čekojam, izrādās, ka laikam viņi ir tāda Lotus Omega īstumā ir arī 2 gadus ražojuši. 950 kopā šī tāda ir. 950? Šitas ir diezgan padārgs bīters. Tu domā, viņš ir sists Ferrārs? Sists tāds klapēt. Ja šitam te būs sists vīns, tad Alvim es 50 ierošu lītās. Kopija. Paskatīsimies. Tātad iet rekur mūsu visu meklējumu. Uz numurs noņems, tulbos nost un traucē filmēt. Ferrari viss ir kārtībā. Viss labi. Viņš vienkārši ir jau nopirkts Norvēģijā un arī maucis te. Kur vēl viens youtubers ir, piesakojiet viņam, kā tev var atrast YouTube? Tunels. Noteikti. Liela daļa saka, jā, mēs jau zinām, mēs jau sekojam. Tā kā, Veicīgi krūt tev te redzē. Čau. Kur viss brāņģa. Čau. Tad es esmu iemesls, ka jūs te esat atnākuši pačakot, jā? Protams. Kā patīk šobrīd normāli? Veicīt bez komentāriem. Tas vienkārši tas, kas te ir. Kas jums ir reāli vislabāk patīk? Tunel, kas tev vislabāk patīk? No šitā pasākuma tādas mašīnas, ko es neesmu redzējis. Dzīvē nav tādas tačkas redzēts. Dūmi, smaržo pēc gumijas, reāli viss mētājās, bet reāli labs. Jā, uztaisam rociņas tev kopā visi, jā? Es te atradu tiešām eksotisku mašīnu, iespaidīgu. Pastieties, un šitām čalim ar galvam viss ir kārtībā. Normāli. M4. Kaut ko te čels sakrāsojis ir. Rekordā Subāriņš 555. Es īstenībā rītīgi gribētu atbraukt uz Subāri, izpuļķēt pa trasi. Bet man vajadzētu kaut ko, ar ko viņu atvest, jo pašam braukt. M4. Un reku rolas arī ir. Šis te Norvēģi rolas, bet rolim īstenībā smukāk izstās, jo viņam ir tā kā tas boģiks virsū uz sāniem. Tas, man liekas, piedod tādu odziņu. Tas ir Challengers RT, kaut kāda krutā versija tā ir. Es neesmu baigais spečuks šajās tačkās, bet ierakstiet komentāri, ko tas nozīmē vispār. Reku Alvis, par šitā te sapņo. Alvis teica, ka viņš maina savu Volvo pret šitā te, ja kādam ir cīga, šķiltavs un ausa aizbāžiņa. Rekur.
Šis točis īsti. Ja tu varētu vienu mašīnu no visām šitām te izvēlēties, kur tu Alvi izvēlētos? Šito emku. Čipa baigi nedomā vienkārši emku šito. Kaut kādu šito Japānīt gribētu. Šito? Vot, kur mēs jums parādījām arī kaut ko no šitā parka. Protams, ne jau visas mašīnas. Ierakst komentārā, kas tev prāt šajā te parkā ir inčīgākā tača, ko tu pats gribētu dabūt savā īpašumā. Es izdomāju, ko es ņemu. Es paņēmu to Supras, izplēstu tuģā, viņa ārā ieliku vauķī. Win-win. R34. Super retais. Protams, Norvēģijā ir diezgan sastopams. Nu, cik tu diezgadu, bet tu ir. Reku vēl viens. Iedomājies, cik te miljoni vai miljardi ir tā kā piķī kopā. Vispār visā tai pasākumā. Viens sportinieks vienkārši 200-300 paks maksā. Šitāds ar kāds 200 paks maksā. Cik te šitādi ir? Cik vispār viss te ir? Te ir... Yeah. Īstenībā ir paveicies, kad trasē ir savs benzīna tanks, kur mazliet dārgāk, man liekas, nekā vispār Norvēģijā. Baigi maz degvielu, mums nav iespējas nekur aizbraukt, mēs pildīsimies pa dārgo šeit. Baigi forša diena beigusies, neko neesam sačakarējuši, krāns nav nokritis tajā. Iepildījām degvielu, esam baigi priecīgie. Dāmas un kungi, man ir labas ziņas, mēs esam uzdienējušies par labiem kadriem. Un mēs šonakt negulēsim teltī, bet visi filmētāji mūsēji šajā telpā mēs drīkstam atrasties pa nakti. No rīta mums te jātinās, bet tas izskatās šādi, tu parādīšu ātri. No tās puses vilnīgi, davai, aiziet! Gulēsim telpās iekšā. Normāli te, viss forši. Tagad mēs iesim pasīties, kā Norvēģi tusējās, un šeit ir buldre. Tie ir buldre, kas brauc ar visām šitām krūtajām tačkām. Viņi ir paši skaļākie. Viņiem ir reku vēl mašīnas. Mēs ar viņiem diezgan bieži taisam visādas muļķības, jo viņi ir tādi, ka pasaka, davai darām, viņi davai darām. Viņiem nenormāli daudz telts, reku pasēdies, reku vēl ir iekšā. Te? Vēl ir mašīna. Viņiem ir reku vēl telts. Tas laikam neliecina par neko labu. Skandināviem ir viena problēma. Viņiem nav baigi daudz jādzer. Viņi izdzer tieši 2 alas. 2 alas un viss. What do you like about the Gatibil? What can you not like about Gatibil? Mēs vienkārši klīstam kaut kur. Oceano frio.
atpūsties šeit. Ir forši. Un pats galvenais, ka pēc pāris stundām ļoti daudz no viņiem celsies, lai tiktu uz pirmo sesiju driftā, jo rindas ir garas, lai tiktu trasē, tāpēc cilvēki ir gatavi ar baigām galvas sāpēm uz pohām jau braukt trasē. Tā ir gatavila. Turpinājumā vēl patusējām, bet jau drīz devāmies gulēt, jo priekšā ir lielais fināls un pats svarīgākā diena festivālā. Un tam visam ir labā un sliktā ziņa. Sliktā tāda, ka no rīta pamodāmies un mums bija mazliet sūdīgi. Bet labā ziņa, ka esmu nolēmis jums parādīt vēl vienu sēriju no festivāla ar lielo finālu. Mēs dabūjām atļauju no organizatoriem, ko īstenībā diezgan ilgi prasījām, braukt līdzi ar Super 3 tačkām trasē, un tev tas ir jāredz. Un turēsim īkšķi arī par Niknaku, jo viņš šajās sacensībās bez jebkādas pieredzes šajā trasē nokļuva finālā. Un es ļoti ceru, ka tev ir interesanti skatīties visu šo mērķi, jo man kā džekam, kurš jūtās kā Disneylandā, īstenībā ir ļoti grūti visu parādīt, jo tev varētu 10 sērijas par festivālu uzfilmēt. Visas tās interesantās tačkas, projekti, vienkārši 10 stundas varētu vārīties. Bet es ļoti ceru, ka tev tas arī viss liekas interesanti, ne tikai man. Bet ja tev tas liekas forši, tu to rakstīs komentāros. Nākamajā sērijā apskatīsim arī interesantas tačkas, kā piemēram šo te Karbona Lambo vai šo te Mustang, ko mans čoms Norvēģis ir gandrīz pabeidzis būvēt. Un noteikti ierakst komentārā, kur no visām tačkām tev patīk vislabāk un kuru tu gribētu savā piemājas dārziņā sev redzēt. Jo domām ir spēks liels un, kas zina, varbūt arī pie tādas tiks vēlāk. Es tiešām izbaudu filmēt visu šo štelu priekš tevis un braukt trasē ķert šīs ātrās tačkas. Tas ir kaut kas nereāls, ko pat ir grūti izstāstīt. Tas stress kopā ar kaifu ir labs mīkslis. Sasmērē maizītes un tiekamies jau lielajā finālā. Visi drifteri ies uz pilnu banku, arī nakts ballītes sāks iet ārā no rāmjiem, un es mēģināšu izskaitīt, cik supers var atrast šajā festivālā. Tā ir atkal supra. Es tev to visu parādīšu. Tiekamies! Sēžu skatos mājās, Kobra 11, kādē bils, Emīls un dzirdu, kā semīs darās pakaļ, tur visiem ar blēzi ir motherfuckers iztelik. Var jau tomēr provēt Emīls.